Labrīt, kolēģi! Labrīt, arī skatītāji! 1. decembris ir sācies ar sniegotu laiku un biezākā sniega sega, protams, novērojam valsts austrumos. Tur sīļu meteoroloģisko novērojumu stacijā sniega segas biezums sasniedz pat 30 cm. Rīgā sniega sega ir 24 cm bieza, bet arī citviet, kā jau minēja, zeme ir balta un kārtīgi piesnigus. Un līdz ar to arī braukšanas apstākļi šajā rītā ir, protams, sarežģītāki. Ceļi ir slideni, apsniguši, vietām arī ir tātad lielākas kupenes. Un mazākas nozīmes ceļi var būt pat neizbraucami. Tādēļ arī šodien noteikti laicīgāk ir jāceļas un pēc stūras jābūt uzmanīgiem. Šodien nokrišņi vairs nebūs tik intensīvi, kā izvadītajās dienās vairāk snigs valsts austrumos vidzemē. Tur sniega segas biezums gan vēl palielināsies par dažiem centimetriem. Vējš būs lēns līdz mērens un maksimālā gaisa temperatūra šodien no 0 līdz mīnus 5 grādiem vienīgi vietām piekrastē tās vērstīsies ap 0. Arī Rīgā šodien pa laikam snigs gaisa temperatūra nedaudz zem 0 grādiem. Un prognozes liecina, ka brīvdienās brīžiem starp mākoņiem uzspīdēs saule. Vietām gan mākoņi atnesīs sniegu un tas brīžiem būs arī stiprāks. Sals naktīs zem skaidrām debesīm var pastiprināties pat līdz mīnus 10, mīnus 15 grādiem un arī dienu laikā gaisa temperatūra būs negatīva. Tā kā augstums un sniegs mūs sagaida arī turpmākajās dienās.